Vienlaikus ar Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 34. Gada dienu mēs svinam arī Nacionālo bruņoto spēku dienu. Un nu jau tradicionāli militārā parāde katru gadu notiek citā Latvijas pilsētā. Šogad par norišu vietu izvēlēta Rēzekne. Jā, ko tieši bruņotie spēki šoreiz sagatavojuši rēzekniešiem un pilsētas viesiem, kā arī par valsts drošības jautājumiem, mums pastāstīs NBS komandieris Leonīds Kalniņš, kurš mums pievienojies. Labrīt! Labrīt! Nu, sāksim, protams, mēs ar rītdienu, ar norisēm Rēzeknē. Ko esat sagatavojuši NBS dienai? Mēs diezgan aktīvi gatavojamies šam pasākumam un diezgan plaši būs pārstāvēti Latvijas Nacionālo bruņotie spēki, mūsu sabiedrotie, valsts policija, valsts ugunsdrošības glābšanas dienests, valsts robežas sardze. Un, protams, mēs priecēsim Rēzeknē skatītājus ar plašu bruņu tehnikas pārstāvniecību. Un arī citu pasākumu ir paredzēti šai dienā. Ir organizēts un būs iespējams noskatīties Latvijas bruņoto spēku štāba orķestra defilē, zemesardzes orķestra un ASV gaisa spēku apvienoto orķestra koncertu. Rēzeknes pārstāvniecībā GORS būs plaši pārstāvēta tehnika mums dažādos displejos un robežsargi demonstrēs savus kinologija iespējas un būs draudzības spēles starp Rēzeknes pašvaldības apvienoto komandu un kaujas grupas komandu. Tā kā pasākums būs ļoti interesants. Ja, patīkam, ka izvēlēt arī tieši Rēzekni, jo nu, pēdējā laikā šis pilsētas vārds locīts ar skaistību ar dažādiem skandāliem, tad beidzot kaut kas pozitīvs. Kādai tieši Rēzekni tika izvēlēta par šī gada brīvības svētku norises vietu? Ļoti vienkārši skaidrojums. Šī parāde 4. Maijā notiek pēc rotācijas principi un tradicionāli. Viņi mainās starp mūsu vēsturiskajiem novadiem. Iepriekšējā parāde bija Vidzemē, Alūksnē, un tagad ir pienākus kārta Latgalē. Un Rēzekne ir skaista pilsēta, atsaucīja iedzīvotāji. Mums, protams, ir milzīgs gandarījums un cieņa tieši Rēzeknē nodemonstrēt un piedalīties šai parādē. Bet nu pie svētkiem, varbūt pie darbiem, Latvijas drošības stiprināšanai tuvākajos gados bruņotajos spēkos iecerēts veidot 7 jaunas bataljonas. Varbūt tad pastāstiet, kāda būs to specializācija, personāla sastāvs, bruņojums un mērķi? Noteikti, jo visi zina, ka valsts aizsardzības dienas ir sasniedzis jau kaut kādu līmeni, un pirmais rezerves kainieku bataljons ir nākošais etaps, lai nodrošinātu tālāko mūsu mobilizācijas rezervju attīstību. Un tik parakstīta pavēle, kas nodrošina mūsu šī bataljona izveidu mehanizētās brigādes sastāvā. Nākošie divi bataljoni orientēti uz augstajām tehnoloģijām. Zemesardzē tas ir elektromagnētiskās karadarbības bataljons, kurš apvienos gan zemesargu iniciatīvu un gan arī tās tehnoloģijas, kas principā ir nepieciešams, lai nodrošinātu efektīvu uzdevumu izpildi. Un otrs bataljons, speciālā atbalsta bataljons, ir vairāk orientēts uz informācijas ieguvi, izmantojot šīs tehnoloģiskās iekārtas, un kas nodrošinās, protams, efektīvu lēmumu pieņemšanu komandieriem. Es pareizi saprotu, ka tie nebūs kā pastāvīgi bataljoni, bet tie būs tā kā augsts gatavības rezervisti, kur kodoli veidos valsts aizsardzības dienas izgājušie puiši vai? Ja runa ir tikai par šiem rezerves kainieku bataljoniem, tad tas bataljons sastāvies principā no divām daļām. Tajā dienēs valsts aizsardzības dienas karavīri un nodienējušie rezerves karavīri, kas, es atvainojos, nodienēšu valsts aizsardzības dienas karavīri, kas nokļūsta rezervē, viņi turpinās savu dienas šais bataljonos 5 gadus. Tie ir šie te 5 bataljoni, un katrs bataljons tiks izveidots katrā brigādē, bet pārējie divi bataljoni, speciāla atbalsta bataljons un elektromagnētiskās karadarbības bataljoni, tie ir pastāvīgas vienības ar profesionāla dienesta karavīriem un zemesargiem. Par valsts aizsardzības dienestu arī tad turpinam maijā savu iesaukumu, tad beigs pirmais aizsardzības dienests. Kādi ir secinājumi, kas šajā laikā ir izdevies un kas varbūt turpmākajos gados varbūt būtu jāuzlabo? Es esmu ļoti gandarīts par to, kādā veidā valsts aizsardzības dienesta
karavīri ir iesaistījušies un iekļāvušies mūsu aizsardzības sistēmā. Un principā attaisnojās tas, ka galvenais princips tā ir brīvprātība un viņi principā nes maksimālo efektu. Es varu šodien pateikt mūsu skatītājiem, ka no 246 valsts aizsardzības dienas karavīriem, kuri tika iesaukti pagājušajā gada jūlijā, gandrīz 100 šie karavīri ir parakstījuši 5 gadu līgumu un principā iekļausies mūsu aktīvajā dienestā, un tas ir ļoti milzīgs pienesums. Es ceru, ka arī nākošie iesaukumi un no ar šiem valsts aizsardzības dienas karavīriem būs tikpat atraktīvi iesaistoties un turpinot dienestu kaut vai tikai 5 gadus mūsu bruņotajos spēkos. Kā šobrīd sokas ar nākamajiem iesaukumu komplektēšanu? Nu, ir sasniegts apmēram 80% uz brīvprātības principa, kas ir nepieciešams, lai nodrošinātu šos 480. Un tad pārējie 20% tiks iesaukt pēc nejaušības principa. Ar to nodarbojās speciāls departaments aizsardzības ministrijā. Un, nu, man nav tāda liela uztraukuma par to, ka netiks sasniegts tas skaitlis. Un pat, ja tas skaitlis būs lielāks, mēs vai arī mazāks, mēs jebkurā gadījumā nodrošināsim dienestu bruņotajos spēkos tādā pašā kvalitātē, kā tika nodrošināts šim pirmajam iesaukumam. Runājot par austrumu robežu stiprināšanu, tieši pirms nedēļas ziņojām par to, ka tiek sākta ceļu pārakšana, prettanku grāvju ierīkošana. Kādi darbi vēl tiek plānoti un vai visi šobrīd norit pēc plāna? Viss norit šorīt pēc plāna. Mēs esam noslēguši pieteikšanās procesu, kas bija noteikts līdz 1. maijam. Maija mēnesī mums jānoslēdz līguma ar ražotājiem kontraktoriem par dažādu veidu materiālu izgatavošanu un piegādi. Nākošie darbi mums ir saskaņošanas procesā ar īpašniekiem, ar pašvaldībām, kurās vietās ir nepieciešams izveidot speciāls depo, kur tiks uzglabāts šie tie materiāli. Un principā mēs arī paralēli sāksim jau viņus izvietot dabā, tur, kur tas atļauj un kur netraucē vietējiem uzņēmējiem, zemniekiem šī materiāla izvietošana, lai mēs nodrošinās savu šo te pretmobilitātes efektu. Iepirkumi jau noslēgti, vai viņi vēl turpinās un vai tur nav iespējams aizķeršanās? Maija mēnesī noslēgsies iepirkuma process, tad, kad tiks noslēgts līgums. Par gaisa spēku stiprināšanu arī varam turpināt. Lielvārdes lidlauks pie mums līdz šim ir attīstījies un pagaidām kļūs arī par bāzi NATO lidmašīnām. Tas gan, protams, jāpiebilst ir šobrīd laikā, kamēr Igaunijas gaisa spēku bāze ir remontā, bet jareiz mēs spējam nodrošināt un apkalpot šādas lidmašīnas jautājumus vai plānots, ka, piemēram, Eurofighter vai arī citi NATO iznīcinātāji Lielvārdē varētu arī bāzēties patstāvīgi. Nu, būtu muļķīgi neizmantot Lielvārdes gaisa spēku bāzi, un tā, jo mēs esam sasnieguši diezgan lielu šo te attīstības pakāpe. Un, varbūt viņi nebūs tādā veidā izmantot, kā mūsu kaimiņos viņus izmantos, bet viņu šīs te Lielvārdes bāzes izmantošanas intensivitāte noteikti pieaugs un tuvākajos, kā saka, gados noteikti mēs redzēsim daudz vairāk lidojošās platformas, kas tur atradīsies dažādu uzdevumu izpildē. Nu, līdz ar to, tad, kad Igaunijas gaisa spēku bāze būs savast atkal kārtībā, mēs nesagaidām, ka Lielvārde paliks tukša. Tas ir principā nākotnes izlemšanas procesā, un tas jārunā ar tām valstīm, kas ir iesaistās. Es vienkārši gribu atgādināt, ka gaisa patrulēšanas misija, tas ir divu valstu attiecību projekts šādā veidā risinās. Tas nav uzspiests kādai valstī specifiski ierasties un pildīt savus uzdevumus. Tādā veidā ir nodrošināta šī uzdevuma izpilde gan Lietuvā, gan Igaunijā. Par vietējo militāro industriju vakar arī ziņojām par to, ka vēl viena Latvijā tieši ražotu dronu krāva dodas palīgā uz Ukrainu. Ko vēl esam sākuši ražot pēdējā laikā un ko vēl plānojam, kas vēl pietrūkst, ko jūs sagaidat no vietējiem uzņēmējiem? Mēs principā
būt ļoti ieinteresēti pēc iespējas vairāk saņemt no vietējiem uzņēmējiem visus materiālus, kas ir ikdienā nepieciešams. Varbūt mēs nevaram saņemt smago bruņu tehniku, tāpēc ka tās ir milzīgas investīcijas nepieciešamas uzņēmējiem, bet tai pašā laikā kaut kādu daļu no šīs te ražošanas noteikti ir iespējams izvietot Latvijā. Un aizsardzības ministrija arī piekopja šo tādu noteikumu, kad apmēram līdz 30% noslēdzot līgumu ir nepieciešams izvietot Latvijā šos te pasūtījumus. Un mēs skatāmies uz vietējiem uzņēmējiem un, protams, katru gadu šīs specifiskās tādās izstādēs vietējie uzņēmēji demonstrē savus spējas. Mēs atkal izsakām savus vēlmes publicējot šādu sarakstu drošības un aizsardzības invencijas fondā un aizsardzības mājaslapā. Tā kā, principā, mūsu tā sadarbība starp uzņēmējiem un bruņotiem spēkiem ir ļoti intensīva. Mums vienmēr ir durs vaļā, un mēs viens otru uzklausām. Es esmu konkrēti par patriju ražošanu Latvijā, šī te ražotne pie Valmieras, kur dažādi skandāli aizēnoja. Kad tā varētu sākt darboties un arī sniegt savu pienesumu aizsardzības stiprināšanai? Nu, noteikti jāprasa pašam kompānijai, kad viņi sāk var darboties, bet nekas līdz šim principā nav traucējis ražotājiem piegādāt noteiktā termiņā, kā tas ir paredzēts līgumā. Vēl jau vairāk viņā apsteidz šo te termiņu. Mēs esam pagājušajā gadā iegūši daudz lielāku skaitu, nekā tas bija plānots. Un šodien daudz vienības jau ir saņēmuši šīs te platformas, un es domāju, ka arī šogad šīs temps saglabāsies tādā pašā līmenī. Sarunas noslēgumā, kāds būtu jūsu NBS komandiera novēlējums Latvijas iedzīvotājiem neatkarības atjaunošanas dienā? Ja mēs 34 gadus varējām pacelties no ceļiem, tad absolūti nepieļaujami, ja mēs tagad sāksim ļodzīties ceļos, skatoties priekšā, izaicinājumiem, kas īstenībā mūsu ikdienā nāk pretī. Būvēsim savu labklājību, celsim valsts ekonomiku, būsim gatavi aizsargāt to. Mana Latvija, mana atbildība.